Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis glezno. Šodien ir tāda sajūta, ka puksītis nedzīvo vis melleņu ieplakā, bet kādā eksotiskā zemē. Saprotiet, šodien skolotāja meža cūka Loreta visiem zvērēniem stāsta par Tas ir tik iedvesmojoši, vārdu sakot, viņa stāsta par renesansi. Kā puksītim patīk šis vārds – renesanse. Redziet, tas ir tāds maģisks un noslēpumiem apvīts laiks tālā senatnē, kad dzīvoja daudz fantastiski gleznotāji, mākslinieki un tā tālāk, kas iemācījās taisīt visskaistākās mājas, gleznot visapbrīnojamākās gleznas un radīt dažne dažādus neticamus mākslas darbus. Vai, manu dieniņ! Visas šīs stundas rezultātā iedvesma puksīti plēš pušu. Viņam pilnīgi liekas, ka viņam tirpst ķepiņas un kājeles pašas ežuli nes pēc otām un papīra un ja viņš tagad uzreiz kaut ko neuzgleznos, viņš nogāzīsies zemē beigts un pagalam. Tāpēc burtiski skriešus aizskrējis mājās, ezītis tuliņ ķerpēc visa nepieciešamā. Tā. No skapja pagrābts mammas garais džemperis nodar kā gleznotāja apmetnis. Un tēta vecā berete veikli pārtopa par puksīša jauno mākslinieka galvas rotu. Barani. Pirmie krāsu otas triepieni vispirms tiek uz puksīša purniņa. Abās pusēs snīpim. Un nu ir uzgleznotas mazas. Melnas ūsiņu cilpas, kā jau leģendāram gleznotājam pieklājas, jo tagad puksītis ir Leonardo da Puksi Vinči. Ja! Tā, nu tikai puksītim ir jāsāk arī gleznot. Un, atstutējis papīra lapu pret krēsla atzveltni, Puksītis noskaņojas, aizver acis, skaļi sev paziņo, lai top māksla. Un droši velk lapai pāri krāsu triepienus. Acis atvēris, ežulis uzlūko paveikto. Paga. Puksītis sarauc pieri. Kaut kas jaunajā mākslas darbā viņam tomēr neiet pie sirds. Bet nekas, nodomā puksītis, nostumdams paša izbrāķēto darbu uz zemes. Leonardo te puksi vinči, ķer pēc nākamās tīrās lapas un sāk no jauna. Taču, pēc pāris punktiņiem un šļakatām, jau atkal kaut kas puksītim neliekas darbā gana labi. Tā, pēc kādas labas stundiņas... Kad viss lapu bloknots ir beidzies un rezultātā jaunajam māksliniekam pūrā ir 12 puspabeigti mākoņi, 3 iesāktas debesis, kā arī daži zvēru silueti, kas izskaisīti pa visām paša izbrēķētajām Leonardo da Puksi Vinči mākslas darbu sagatavēm, viņš dziļdomīgi nopūšas, apsēžas uz grīdas pie virtuves skapja, un uzēd cepumiņu, ko pats vakardien bija atstājis iekost uz galda. Gleznošana. Jā, gleznošana. It kā vienkārša, bet tajā pašā laikā pagalam sarežģīta nodarbe, jo tikai pirms brīža ežulis jutās tik iedvesmots, bet nu brašulis ir gluži kā sajuciskā. Kā saguris, nu, ko viņš dara nepareizi? Tā ežulis prāto un
un lēni notiesādams pēdējo cepuma gabaliņu jūt, ka līgani ieslīd miega pasaulē. Sapnī Puksītis atver acis un atrodas zem kāda, zem olīvu koka. Bet paskatoties apkārt, ežulis noskaidro, ka viņš drīzāk atrodas veselā olīvu koku mežā, jo kur vien ezītis veras uz visām pusēm, redz kokus, jūt skaistu smaržu un mana daudz celiņu. Tik daudz, ka jāapjūk. Bet te, kā uz burvju mājiena, pie katra celiņa parādās zīme ar uzrakstu. Puksītis pieiet tuvāk, lai uzrakstus izlasītu. Uz vienas zīmes rakstīts, ka ceļš vedot uz gleznošanas nodarbībām. Uz cita, ka uz boksa treniņu. Vēl uz kādu nākamā, ka mājup, tad pie draugiem, tad pie Vāvers Matildes, uz restorānu un tā tālāk un tā joprojām. Un katru zīmi izlasot, Puksītim tā vien gribas tieši pa to ceļu arī iet. Oh! Nu taču kāds palīdziet! Puksītis sapnī nopukšķina, un negaidīti viņam līdzās stāv tāds stipri mīlīgs runcis, kurš pie sevis ķiķina. Labdien! Saka ežulis. Vai drīkst jautāt, par ko jūs, runča kungs, tā ķiķināt? Oi! Mans vārds ir Picis. Ar sevi iepazīstina runcis. Vai arī Moris. Un, manuprāt, šis ir visjautrākais krustojums. Visā sapņu pasaulē. Viņš attrauc un ieķiķinās vēl skaļāk, kamēr Puksītis nesaprot smieties vai raudāt. Tev vienkārši jāzina, kur vēlies nonākt. Picis Mūris saka, un iekams ežulis pagūst, ko atbildēt. Runcis ņem un aptver, ka Puksītis taču nemaz nezina, ko īsti grib. Redz, ja tu, draudziņi, nezini, kur gribi nonākt, tad iti nemaz nav svarīgi, pa kuru ceļu doties. Paziņo Picis Mūris un kā uz burvju mājiena izgaist ar skaļu paukšķi. No paukšķa Puksītis pamostas no jokainā sapņa. Un nu, uzlūkojis savu iesākto darbu kaudzīti, Puksītis secina, ka tiem tiešām nav nevainas. Viņš gluži vienkārši nevienu mirkli nebija tā arī izlēmis, ko tieši viņš grib uzgleznot. Tāpēc arī neviena glezna nekādi nevedās līdz galam tapt. Picim Mūrim izrādījās taisnība. Nu, Puksītis zina, kas jādara. Viņš ņem vienu no gleznām ar pēc viņa domām pašu skaistāko mākoni saulrieta rozīgās krāsās un izlēmi, ka tas būs dāvana Omei. Un vai turē, kad gleznas mērķis top skaidrs, tad arī Omes ābeļdārs, mājiņa un pat visa Puksīša ģimene gleznā zem rozā mākoņa atrod savu vietu. Cik interesanti. Tā, no šīs jaukās dienas Puksītis izlemj. Turpmāk pirms viņš ķersies pie kādas lietas klāt, viņš izlems, ko viņš no tās īsti grib. Nolemts. Pasakas beigas. Ar labu nakti. Saldus tev sapnīšus. Un tiksimies rītdien.